Atkalīs rudenīgs mietus, jo ļautamus un baltas šalti šķīs. Šādā dienā jauns vai vecs, visam teļķiem pāri lec, visur lietu sārgu raibā sēnes rēc. Lai tik līst rudenīgs mietus, šādā dienā patīk man alejas klīs. Patīk man blakus tev, vienā skoļu ritmā klusējot iet, lietus kā dziet. Nosaudiet man uzreiz pirmo vasarīgo hītu latviešu olodā, kas jums vienā galvā un paskaidrot, kāpēc jums vienās galvā tieši šis gabals. Mums? No latviešiem? Jā. Abrakadabra. Tur, man liekas, nav komentāru. Abrakadabra. Hēlī balons. Kāpēc? Tāpēc, ka es viņu bieži dzirdēju. Inters Musils. Whatever song, bet Inters Musils. Viņš ir totāli vasar. Music. Music, tas... Ten bija tāds galvās. 10-10. Jā, 10-10, jā. Vasara pludmale, meitenes, džeki, kas nu kuram patīk, respektīvi baigi seksīgs pasākums, tā kā bišpārtīs vēl daudz citi. Kas ir pats seksīgākais moments, ko grupa Trijāns Parks ir piedzīvojusi, atrodoties uz skatuves, un tas seksīgākais moments ir noticis tur publikā? Kad ir Kristapa met kaut ko uz skatuves? Un viņš noķer. Jā, mums pozitīvus vēl metā capurīti un Kristaps noķēra uzlik galvā. Mēs pirmais vēl. Mērkla sanāca par rokai, viņa krīta un es viņu uzreiz tās galvas. Tas bija baigi labi, tas bija seksīgi. Vai jūs atceraties pirmo festivālu savā dzīvē, kur jums nācās apmeklēt nevis kā grupai, bet kā parastajam mirstīgajam grupas pianam Trijāns Park fanam? Kur tas notika un kāds bija sajūts? Jā, tās bija Sineps un Metas, man liekas, kad kaut kādā 2002. Gadā. Es biju vēl pavisam maziņš un es braucu līdz tādai grupai Bruit Monkey. Tas bija diezgan traks, atceros, tur vēl daudz visādi krieviņi nāca skaidrot attiecības. Un, nu, krāšņi tur bija ļoti spēcīgi. Man visi festivāli bijuši tur, kuras piedalos kā artists, nu, bet visi ir bijuši lieliski un piedzīvojumiem pilni. Tā kā jā. Es liekas atceros Fono Festu un arī pozitīvus pagājušā gadā, jo diezgan bieži es vienāk apmeklēt pasākumus, kuros tu pats nepiedalies, bet jā, tie bija divi tādi. Es esmu mazliet jaunāks par viņiem. Liepājas Dzinteres, 85. 86. Gads. Kas ir tie ingredienti, bez kuriem nav iedomājama Trijāns Parka ideālā vasara? Saule. Vakars gaismi. Cilvēki un mūsu fani un cilvēki, kas nāk uz mūsu koncertiem un dzied līdzi. Viņi ir super. Jā. Tagad īstenībā arī laba sastāvdaļa ir baseins, kas ir Trijāns Parkā ierīkots uzpūšamais tāds. Vajadzētu no grupas Trijāns Parks kaut ko ļoti mīļu, jauku un sirsnīgu novēlējam bišpārtījām viņa 10 gadu jubilejā. Jā, gribētos novēlēt. Lai tas ir 10. gads, bet tas noteikti nav pēdējais, domāju, jo festivāls noteikti lielisks ir. Vēl 10 gadus vēl mēs novēlam, vēl 10. Jo. Vēl 20. Jo nav jau daudz tādu skatu Latvijā, kur ir uzstāties tik daudz mākslinieku vienlaicīgi un nu, burvīgi cilvēki, burvīgi aparatūri. Kur lido, līdmašīnas. Līdmašīnas bija fantastisks. Lai dzīvo beach party. Kāds ir lielākais stereotips, kāds ir izveidojies sabiedrībā par grupu Trijāns Parks? Man liekas, īstādā stereotipa nav, jo vieni mūs dzird akustiski, vieni mūs dzird elektriski un vieni mūs redz pa televīziju, kur mēs esam pilnīgi citādi. Un cilvēki varbūt aicina mūs akustiski uz lielu pasākumu, bet mēs atbraucam elektriski. Un, nu, man liekas, tāda, par mums tāda stereotipa nav. Katrs kaut kur višķiņ kaut ko dzirdēja, bet neviens īsti nezin, kas tāds ir. Stereotips! Tie trakija! Tie
Eirovīziju droši vien, jā, par Eirovīziju. Jā, mēs te parādāmies tikai reizi gadā. Mēs parādāmies ļoti bieži un tie, kas skatās Eirovīziju, tie paši ir vainīgi. Sagaid, lūdzu, jums noteikti ir sanācis saskarties ar tādu apbrīnojumu lietu kā Latvijas dzeltenā presa. Un tagad es gribētu jums dot tādu iespēju noliegt kaut kādas lielākās muļķības, ko ir nācējis pa saviem lasīt un kas toši nav nu nekādā gadījumā taisnība. Nav bijis, man liekas, tāds nenormālākais incidents, bet es gribētu teikt, ka Trijāns Bergam ar dzeltono, balto un oranžo presi visi kārtībā un pāršurā tiek atspoguļots diezgan precīzes ziņas par mums, tāpēc mēs nespēlējam uz jūtām, mēs darām savu darbu un mēs kāpjam skatos un mēs cilvēkus uzrunājam ar mūziku, nevis ar dzeltenās veļas mazgāšanu. Ir tāds grupas kā Dzels Svilks, kura noliedz, ka viņai ir jebkāds sakars ar Zelta Vilku. Ir tāda grupa kā Instrumenti, kura noliedz, ka viņiem ir jebkāds sakars ar grupu Kosmos. Un ir tāda grupa kā Prāta Vētra, kura, protams, noliedz, ka viņai ir jebkāds sakars ar grupu Reigan. Vai ir kāda grupa, kura mēģina visiem paskaidrot, kad ir vai nav sakars ar grupu Trijāns Parks? Man liekas, ka nav. Nē, Trijāns Parks ir unikāls. Un, mēs esam radušies 3 gadus atpakaļ, un tad, kad mēs sākām to darīt, tad viss bija skaidrs. Jā. Lūdzos reiz, paliec vēl drausmīgā vieglumā, no cilvēka paliek tās. Neaizējis niekos, lūdzos reiz, paliec vēl drausmīgā vieglumā, no cilvēka paliek